Nu jau vairākus gadus tie, kuri tiek uzņemti Latvijas pilsonībā, naturalizācijas kārtībā, solījumu par uzticību Latvijas Republikai dod svinīgā ceremonijā. Šodien Jēkabpils pilsētas pašvaldībā solījumu deva 5 Latvijas pilsonības kandidāti. Kļūstot par Latvijas pilsoni, apsolu būt uzticīgs Latvijas Republikai. Atņemot būt lojāls Latvijai un godprātīgi pildīt Latvijas Republikas atvērsmi un likumus. Dmitrijs Gurdišs Latvijā dzīvo jau teju 40 gadus, bet aizņemtības dēļ līdz šim nebija saņēmies nokārtot pilsonību. Es 78. Gadā iepazinos ar meiteni, apprecējos un paliku te. Kur jūs dzīvojāt, kur jūs dzimāt? Es Ukrainā. Basarā bija tā saucas, tā vieta. Jūs esat Ukrainas pēc tautības, ja? Pēc tautības Moldavas. Bieži vien Latvijas pilsonības pretendenti ir cilvēki, kuri jau gadiem ilgi vai pat visu mūžu ir nodzīvojuši Latvijā. Kādēļ jūs vēlējāties iegūt Latvijas pilsonību? Kādi bija tie galvenie iemesli? Galvenie iemesli tāpēc, ka esmu piedzimusi Latvijā. Arī te dzīvoju. Esmu priecīga, jā, ka būs jauna pasa, varēšu iet balsot. Solījuma došana ir pēdējais solis ceļā uz Latvijas pilsonību. Šodien solījumu devušajiem iedzīvotājiem tagad tikai jāgaida ministru kabineta rīkojums, kas viņus oficiāli pasludinās par pilsoņiem un atļaus noformēt Latvijas pilsoņa apliecinošu dokumentu pasi. Bet pirms šī pasākuma pilsonības pretendentiem bija jāiztur vairāki nopietni pārbaudījumi, jāapliecina latviešu valodas prasme, kā arī sekmīgi jānokārto Satversmes pamatnoteikumu, valsts himnas teksta un Latvijas vēstures un kultūras zināšanu pārbaude. Kādi bija pārbaudījumi, kuri varbūt bija tie grūtākie, kurus bija grūtāk nokārtot? Es domāju, ka Latvijas valsts vēstura ļoti daudz jautājumu bija, jā. Bet valodas, ar valodu man nav problēma, tāpēc par to vismazāk biju iztrūkusies. Lasu jau sen latviešu grāmatas un visu pārējo. Rakstīt man maz vajadzību bija. Par maz punktu. Sacerējumu pirmu reizi neuzrakstīju. Otru reizi sagatavojos, nekādu problēmu nebija. Man nesagadāja problēmas, tāpēc, ka mājas ir latviski runāja no paša sākumas mācījus valodu. Solījumu devušie iedzīvotāji atzīst, ka Latviju viņi uzskata par savām mājām, tādēļ ir priecīgi, ka drīzumā kļūs par īstiem Latvijas pilsoņiem. Šodien Jēkabpils pilsētas domē solījumu deva Dmitrijs Gurdišs, Žanna Roškova, Aleksandrs Harčenkovs, Mihails Konstantinovs un Aldona Krajiņāja.